Rīgas News. Tā, labdien, dārgi klausītāji, ka vienmēr mēs sāksim programmu mazukuma tautības, interesanti un iedziesmojušie veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuru Latvija uzskata par savu māju. Un šodien pie mums tieši ētera būs biedrības Airfolk vadītāja Olga Ese, labdien. Labdien. Pastāstiet varbūt mums par savu biedrību Airfolk un kā tas, piemēram, atšķiras no Gētes institūta un vai tikai etniski vācieši var būt jūsu biedrību, jūsu biedrībā. Tā, biedrība Airfolk, tā ir vācu biedrība, strāda nevis tikai uz Daugavpils, bet uz visu reģionu un var pateikt, kā uz visu Latviju. Un pirmkārt, šī biedrība, kad viņa tika dibināta, tā bija tiešām biedrība vācu izcelsmes cilvēkiem. Uz otru brīdi biedrība jau ir 26 gadi un tad 26 gadu tā propelsānāk. Viņa tika dibināta un par biedrības dibināšanas iniciatoru bija mans tevs, Georgs Jese. Un tiešām tas bija tas periods, kad cilvēkiem ļoti gribējas nu, meklēt savas saknes ja, un meklēt savu nacionālo identitāti. Un tā jau, nu, varam pateikt arī nu, grūtajā laikā, viņam bija tik stipra deksme meklēt savu to nacionālo identitāti, jo viņš būdams arī vācu izcelsmes cilvēks, viņš tad dodas uz dvasies vēstniecību, kur principā saņēma morālo atbalstu, viņam bija pateikts, ka tā ir ļoti laba doma un var dibināt biedrību. Viņš tad atradas arī domu biedrus, un tad veda tika dibināta biedrība ar mērķi apvienot kopā cilvēku par vācu izcelsmi. Un arī visas biedrības aktivitātes un mērķi bija vērsti, lai sasniegtu šo mērķi, ja, un tika izveidoti vācu valodas kursi, ja, vācu klases skolas, tas bija doma tieši cilvēkiem, lai viņiem būtu iespēja, nu, vācu izcelsmes cilvēkiem atrast to savu nacionālo identitāti. Protams, ar laiku visas šīs prioritātes mainījas, un pašlaik mēs esam tāda atvērta organizācija, kur iet kurš, kuram ir interese pret vācu valodu un kultūru, var atnākt pie mums un kļūt par vācu kultūras piederību, teiksim tā. Ja runa par mūsu atšķirību no Gete institūta, tad principā, nu, Gete institūts, tā ir ļoti liela iestāde, un principā Latvijas Republikas valsts iestāde, kura pilnīgi tiek finansēta no Latvijas Republikas valdības līdzekļiem, un viņu mērogs, protams, ir lielāks. Jā, tas tā ir pasaules organizācija, kura izplata un popularizē vācu valodu. Ja? Mēs esam Latvijas organizācija, un pirmkārt tā nav valsts, kad tā ir cilvēku apvienība, ja? Un, kur principā aktīvi ir cilvēki, un, protams, mēs tāpēc mēs esam, varbūt arī esam nu, fleksīgāki, ja? Un mums ir vieglas, jo principā mēs esam tuvāk taupai, un visu, ko mēs darām, mēs principā izcenojam dažādas idejas, un arī sapnes, ja, piemēram, ka tādreiz manam tevam bija sapnes, izveidot tādu sabiedrisko centru, kuru, nu, es tad, domāju, mums izdevās, ja, jā, runājot par jūsu tēvu vai par jūsu ģimenes vēsturi, varbūt jūs varat pastāstīt par jūsu vācu saknēm, kā jūs atrodat Latvijā? Jā, principā mana vec māmiņa ir vācu baltiete, jā, viņa nāk no Baltijas, no Latvijas, un
kādreiz, nu, 20. Gada sākuma, teiksim, tā viņa precējās ar tās tā saucamu Krievijas vācieti, kurš tolaik dzīvoja šodienas mūsdienīgas Ukrainas teritorija, Valīzija. Un, kā mēs visi zinām, 20. Gadsimta, tas bija tas ļoti sarežģīts periods, un kādu laiku viņi dzīvoja tur Valīzijā, bet tam atgriežas atpakaļ uz Latviju, un 5 gadus atpakaļ jau bija doma par to, lai meklētu kādu citu vietu pasaulē, ja, kur varbūt būtu drošāk un labāk. Ja. Tas bija mana vecvec tēva mērķis, un kas klausa mūsu ģimenes leģendas, ir stāsts, ja, 5 gadus atpakaļ bija jau plāns braukt uz Argentīnu. Un jau bija nopirkta biletes uz kūgi, bet mana vecmāmiņa tomēr ļoti gribēja palikt šeit un savā dzimtenē. Ja? Un viņa izdevās pierunāt vecvectēvu palikt. Viņa, protams, arī iesaistīja tāja pierunāšana manu vectēvu, tad mums viņu vecāko dēlu. Un tad, principā, viņa palika Latvijā un atmetas šeit Latgalē. Bet pēc kāda laika, kā mēs zinām, jau pirms otras pasaules kara atkal vajadzēja pieņemt lēmumu. Un 39. Gada, kad Hitlers aicināja Baltijas vāciešus atgriezties atpakaļ uz Vāciju, ja, tad viņiem arī vajadzēja izlemt, vai viņi tomēr paliks šeit dzimteni, jo, principā, viņi uzskatīja šo zemi par dzimteni, ja, vai brauks uz uz Vāciju, ja? Un tieši tas bija ļoti tāds, nu, sarežģīts jautājums, un mans vectēvs jau bija pats pieaugušais cilvēks, un viņam jau bija sava ģimene, un es gribu teikt, ka spiediens gan no Vācijas puses, gan no vietējās sabiedrības puses bija ļoti stipras, ja? Bija arī propaganda, un ar katru cilvēku strādā individuāli, lai maksimāli vairāk to cilvēku vāciešu pierunātu, tad atteikties no savas Latvijas piederības, no Baltijas piederības, un aizbraukt uz Vāciju. Ja? Bet tad mans vectēvs, viņš atteica. Ja? Principā tāda, ka vectēvs ar vecmāti un mazākajiem bērniem, viņi tomēr pieņēma lēmumu aizbraukt, bet vecējās, neskatoties uz to vielu spiedienu, kas bija, ja, piemēram, stāsta, ka pie viņiem 4 dienu nāca tie cilvēki un mēģināja viņu pierunāt, ja, gan izmantoja, varbūt, patriotiskas skaitas, gan arī spiedienu un, tādu nedrošību skaitu, kā atnaks sarkana vāra un jums būs slikti un tā tālāk. Viņi palika. Viņi palika, un, bet, protams, otrajā pasaules kara laika, viņš tika deportēts uz Sibīriju, un sākumā viņš tika deportēts viens, ja ģimene, tad mana vecmāmiņa un 3 bērni palika Latvijā, un labi cilvēki viņam arī palīdzēja šeit pārdzīvot šo grūto laiku, un tikai tad bez kara beigumu viņa saņēma tādu informāciju vecvectēvē, ka viņš tomēr ir dzīvs, kur viņš atrodas, un tad viņa paņēma bērnus un aizbrauca pie viņa. Ja, tad dekabrista sieva, teiksim tā. Un tad jau Sibirijā viņi tur dzīvoja tajā deportācijā, un tur viņam piedzima vēl 4. Bērns. Ja, nu kā vēl tādas viņu apvienošanas un mīlestības simbols. Un mans tevs, viņš ir vecaka dēla, vecaka dēls, ja viņš arī jau Sibirijā dzīvoja ģimeni, un mans tevs dzīvoja arī Sibirijā. Un tad pēc Stalina nāves viņam bija iespēja jau atgriezties, un tad vecaka, protams, uzreiz, izmantoja to iespēju, un viņš atbrauca atpakaļ, neskatoties arī uz visiem grūtībām, kas bija, jo arī saņemt deklarāciju bija
absolūti neiespējami, bet viņam arī palīdzēja labi cilvēki šeit, jā, un tad viņš atgriezās uz dzimteni. Mans vecēls un tad tevis vēl bija puķis, jā, jauns cilvēks. Pēc kāda laika jau 70. Gadus viņi arī atgriežas šeit uz Latviju, jā, un principā tas tieksmes atbraukt uz Latviju viņam bija ļoti, ļoti liela, jā, un principā tieši Latviju viņi vienmēr uzskatīja par savu dzimteni. Bet jūs apguvāt to pilsonību, ka, nu, tad tāpēc, ka jūs dzīvojat šeit pirmajā republikā. Jā, pirms otrabās uz pāri laika, tad mēs, nu, jā, saņem pilsonību jau. Nu tā, automatiski. Jā, bet 90. Gados, es domāju, ka bija trešais tāds, nu, moments, ka ļoti dažādi vācieši brauc uz Vāciju, tāpēc, nu, kā, tā kā ekonomiska tāda emigrācija. Tur arī bija, nu, tāds ļoti krūts laiks, es domāju, ka visi mūsu klausītāji atceras 90. Gados. Jums nebija tāda, nu... Jā, principā, teiksim, tā atkal vajadzēja pieņemt lēmumu, jā, un, nu, mana ģimene saka, ka vienmēr sievietes vīriešus apturēja, jā, tad vēstvērs gribēja uz Argentīnu, sieva viņam tomēr viņu pierunāja atpalīt Latvijā. 39. Gada tas pazīja manu vēstvēvu, bet vēstvēvu, arī sieva, principā, gribēja palikt dzimteni, viņa pierunāja. Un 90. Gadus manam tevam, protams, arī bija tāda doma, un viņš jau arī domāja par to dokumentu kārtošanu un visam tam lietam, bet atkal sievietes, kuram varbūt tiešām uz tā, nu, saikne ar savu zemi ir stipraka, jā, atkal sieva viņu pierunāja, jā. Un biju pateikt, ka tiešām, principā, visi, nu, lielika daļa manu radinieku, viņi arī visi, nu, neskatoties uz to grūto laiku, viņi atrada vietu sev šeit, jā, un domas par to, lai pamastu Latviju un braukt uz Latviju, nu, tā stikri nebija, jā. Bet runājot par mūsdienu, cik cilvēku dzīvo Latvija, kura sevi attiecināt uz vācu etnisko grupu? Man liekas, ka no Daugavpīlī tā ir 200 cilvēki, jā? Jā, aptuveni 200 cilvēku. Visa Latvija uz doto brīdi ir aptuveni kādi 3000, jā? Bet šeit mēs runājam par ciferiem, kuri nāk no statistikas, jā? Un tas ir tie cilvēki, kuriem, nu, tas ir oficiāli, jā? Vai pases datos ir norādīts, jā? Tāda veida. Un, protams, pateikt, cik viņu ir. Tiešām ir grūti, jo ir daži cilvēki, kuri sevi uzskata par vācu etnosu piederīgajiem, jā, bet viņiem vai nu vispār nav norādīti trešās tautības dati, vai tomēr norādīti ir citi dati, jā, jo, protams, padomju laikos ne katram, ne visi principi to afišē, teiksim tā. Bet, jā, ne visi afišē, bet tagad ne visi arī vācu tautības cilvēki atklāti par to runā, un kāpēc, kā jūs domājat? Nu, šeit mēs varam, principā, arī skatīties, kas tas par cilvēkiem. Protams, pirmā grupa tas ir tie vecākās paudzes cilvēki, un viņiem vēl atmiņa ir visas tas represijas un tā tālāk, un tas viņus ļoti, ļoti iekaknē, jā, un tad uz cilvēkus mēs arī redzam, un runa par savu to identitāti, tagreiz viņam tiešām ir grūti, un ir visi tie aizvainojumi un kaut kādi aizspriedumi, ar kuriem, nu, tiešām ir jāstrādā, un tādas traumas ir cilvēkiem, jā. Otra lieta, principā savu ļoti lielu lomu spēlē globalizācija. Un tagad jau šī tautības nozīme nav tik svarīga. Jā, mēs pat, nu, mums nevajag noradīt par pasē, jā, kas mēs esam, kāda mums ir tautība, jā, un es piemēram, kad mums nāk cilvēki, jā, mēs arī, nu, nepieprasim no viņiem kaut kādus pasas datus un tā tālāk, mēs uzskatām, ka tas ir nekorekti, jā, un ja cilvēks
Nu, tas ir tāds ļoti sensitīvs jautājums. Jā, un ja cilvēks jūta, ka viņam ir tā vasu identitāte, vai viņš grib kļūt par vasu kultūras grupas piederīgo, tad viņam ir atvertas visas durvis. Un kā jūs domājat, kāpēc vācu valodu tik viegli aizstāja angļu valoda? Tieši kā Latvija, kur ir ļoti daudz, nu, bija vāciešus. Es tā nepiekrītu, ka viņa pilnīgi ir aizstāvēta, jā? Protams, šeit ļoti lielu lomu spēlēja sistēma, jā, jo piemēram, ja mums agrāk bija iespēja skola izvēlēties par pirmo trešu valodu, vai nu vācu valodu, vai angļu valodu, tad tādas iespējas, protams, nav. Pirmā valoda ir angļu valoda. Un tālāk vācu valoda, viņa konkurē ar citām valodām un pirmkārt ar krievu valodu. Un ja cilvēki izvēlēt krievu valodu, to var arī ļoti labi saprast, jo nu, bez krievu valodas zināšanām mūsu sabiedrība tomēr, nu, es nezinu, ļoti grūti dzīvot, jā. Un tas ir pirmais variants, jo, principā, viņi jāzina, un tas ir pašsaprotami. Un daži cilvēki vienkārši iet vieglo ceļu, jo krievu valoda ir dzirdama, jā, un ir daļai zināma, un tad viņi mācīties šeit skolas ir viegla. Nu, tā būt, ka tad daži cilvēki, jā. Bet pēdējā laikā es gribu pateikt, ka tomēr mēs arī kā savā organizācija, savā biedrība jūtam, kā interese pret vasu valodu palielinās. Ja? Un mums, piemēram, arī biedrība ir savs mācību centrs, kur mēs piedāvājam arī valodu kursus. Un pēdējā laikā es redzu ļoti daudz jauniešu, kuri nāk jau apzināti, viņi grib mācīties valodu, jā, vienu skolu viņam tādas iespējas nebija, un šeit arī, ne tikai cilvēki ir to vieglo ceļu, bet arī skolas, ne visas skolas arī, kad ir iespēja izlādus, piemēram, krievu valodu, vašu valodu vai citu valodu, ne visam skolam bija iespēja izlādus vašu valodu, pat ja vecēki vai bērni to brīvētu, skola nepiedāvāja tādu variantu, jā, jo šeit arī ir speciālistu trūkums, un finansējumu trūkums, un, nu, visādi varianti varētu būt. Bet šobrīd cilvēki nāk apzināti paši, neskatoties, vai viņiem skola gada iespēja dod vai ne, gan jaunieši, gan vidējais paudzes cilvēki, ja, jo kontakti ar vācu ir, un viņi turpina atsistīties mūsu valsts iedzīvotājiem, jā, runējot gan par personīgiem sakariem, runējot par ekonomiskiem sakariem, un jā, interesē ir, un mums par to ir tikai prieks. Nu, mēs varam teikt, ka šodien ir, nu, tā vācu valoda ir, ir no viņas apgūšanas, nu, tāds, nu, rezultāts. Nu, kā jauniešiem ir interese, un viņi varbūt, nu, kādas ekonomiskas sakaras ar Vāciju? Ne, šaubami, jā, un interese pastāv, un, protams, ir kurš cilvēks, kurš blakus citam valodam pārvalda vasu valodu, viņš neapšaubāni ir konkurēts spējīgāks, viņam ir vairāk izredžu un iespēju atrast savu vietu pasaulē. Bet cik sarežģīta ir gramatika izrunā vācu valodai, nu, varbūt to priekš angļu valodai? Nu, pastāv viedoklis, ka vācu valoda ir sarežģīta, nu, protams, ja viņi salīdzinot ar angļu valodu, jā, es piekrītu, ka tas ir, bet vācu valoda, tā ir ļoti, ļoti logiska valoda, jā, un viņa ir, nu, savā tāda zinama sistēma, jā, ir savi noteikti, nu, likumi, noteikumi, un jā, viņus saprast, un visu savu pa plokriņiem, tad nekāda grūti būs vispār nav, ja, un šī valoda, viņa tiešām, viņa arī palic, nu, pirimentāli cilvēkam sakārtot savu prātu,
un kļūt vairāk disciplinētākam un loģiskam, jā, tādā veidā. Un, jā, piemēram, arī runa tā, ka ja pirmu valodu domā izvēlēties vācu valodu, tad izvēlēties, ka tam angļu valodu vispār nav nekāda problēma. Jā, un principā arī cilvēkiem, kuriem ir latviešu valoda, ir dzimta valoda, viņam ir vēl vienkāršāk tad iemācīties vācu valodu, jo ir ļoti daudz lietu, kas no vācu valodas, tad principā jau ietekmē arī latviešu valodu. Gan gramatiku, gan leksiku, gan visus tas noteikums. Jā, un bet runājot par, varbūt, jaunam cilvēkiem, cik daudz cilvēku pie jums ierodas un cik un kāda jaunība jūsu biedrība Airfolk? Nu, es teicu, ka mums viena no mūsu prioritātu ir tiešām darbs ar jauniešiem un bērniem. Un, principā, mūsu metauditorija, tas ir dažādu vecumu cilvēki, jā, un mēs cenšamies visam vecuma grupam piedāvāt kaut ko skaistošu un interesantu. Un jaunieši tā ir viena no mūsu tādām aktīvākajām grupām, un tieši jaunieši mums ir dažādas aktivitātes, jā. Protams, ir iespēja apgūt valodu. Mēs organizējam dažādas jauniešu apmaiņas gan šeit Latvijā, gan arī ārzemēs. Jā, ar mērķi, principā, viņiem parādīt to dažādu kultūru, kultūru dažādību un arī valodu dažādību. Arī mēs organizējam vairākus projektus, tieši jauniešiem, kuri ir saistīti ar dažādu profesiju apgūšanu. Viņiem arī tāda jauna vecuma būtu iespēja iepazīties ar dažādām iespējām, ar profesijām. Un varbūt pēc tam jau pieņemt lēmumu, kā veidot savu karjeru. Un mēs rīkojam arī dažādus, kas ir kāds profesijas projekti, ja, un arī projekti, kas ir saistīti ar mākslu kultūru, kur viņam ir iespēja izpausties. Tāpēc savā ziņā mēs esam viena no aktīvākajām jauniešu biedrībām pilsētā. Es zinu, ka arī latviešu valodas kursi pie jums ir. Jā, tā ir viena cita mūsu prioritāte, tad principā prioritāte, teiksim tā, kas ir integrācijas projekti vai starpkultūru dialogu projekti un tieši latviešu valodas kursi, kuri ir ļoti, ļoti piekrasīti Daugavpilis, tam ņemot vērā mūsu arī sastāvu un nacionālu pašu sastāvu, ir ļoti, ļoti tā, populāri un aktuāli, un arī, piemēram, mēs rīkojam integrācijas kursus, jā, tas ir, piemēram, cilvēkiem, kas ir iebraukuši Latvijā, no citām valstīm, jā, no, kā mums saka vēl, trešajiem valstīm, jā, un tad viņam ir iespēja pie mums atmeklēt tādus kursus, kur mēs stāstam, tādus ir iespējas Latvijā, jā, izglītība, veselības apdrošināšanā, tā var veidot savu, piemēram, uzņēmumu. Tātad lietas, lai tiešām šeit varētu veiksmīgi dzīvot. Jā, es zinu, ka viens no jūsu biedrības mērķiem ir bagātināt latviešu kultūras iedzienu. Nu, tā tam var teikt, jā? Jā, vēl var teikt. Bet sakiet lūdzu, vai jūs bieži apmeklējat Vāciju, varbūt jums ir kaut kādas, no tur ir pilsētas vai vietas iemīlētas? Vāciju mēs apmeklējam, un personīgi es un ne tikai es, bet arī cita biedri, ar principā, paldies arī Vācijas republikas valdībai, mums arī ir organizēti dažādi semināri, kurus mums ir iespēja apmeklēt, un tad tiešām saņemt informāciju par mūsdienīgu Vāciju, un tas ir arī mūsu galvenais mērķis šodien, popularizēt Latvijas, Vācijas mūsdienīgo tēlu, jā. Un es personīgi vienmēr cenšos atvest no Vācijas kādu interesantu ideju,
kuru varētu nu, pielietot šeit. Ja? Nu, kā piemēru varu nosaukt, viens no mūsu tādiem pēcnes kastiem, mūsu projektiem, ir sabiedriskie grāmatu skapi šeit Daugavpilī, kur cilvēkiem ir iespēja atnest savas grāmatas, paņemt grāmatas, ja nu tāds kā grāmatu apmaiņu punkts, un mēs bijām pirmie Daugavpilī, kuri, nu, sākam izsimēt tādu akciju, tādu kā grāmatu apmaiņas kustību, un mēs paņēmām tas telefonu, bijuša telefonu būdus, mēs iekārtojam, un tagad tur ir tie grāmatu skati, kuri ir ļoti, ļoti populāri pilsēti, ja? Bet šo ideju es atvedu no Vācijas, un tiešiņi bija kļuva ļoti, ļoti populāri šeit. Otrais piemērs arī no Vācijas es atvedu ideju, man ļoti patika, kad mēs bijām arī pieredzes apmaiņa Duisburgā, kur bija degradētas teritorijas, arī bijušas rūpnīcas, un viņu vietēja administrācija aizcinēja māksliniekus, grafitītus, un viņi taisīja tur tādus skaistus vides objektus ar grafici mākslu. Man šī ideja ir ļoti, ļoti arī patika, un tad šeit arī pie mums Daugavpilī mēs rīkojam tādu grafici festivālu, aizcinējam jauniešu māksliniekus, mēs aizcinējam valsti, mums bija piecas valstis, un mēs paņemam arī vienu no degradētām teritorijām Daugavpilī, kuru mēs, principā, iekārtojam. Un tas mums ļoti, ļoti labi izdevās, bija ļoti, ļoti laba atsaucība gan no sabiedrības puses, no medijiem, no mūsu pašvaldības, un mēs šo ideju arī turpinājam, un piecus gadus pēc kārtas mēs rīkojam tādus grafici festivalus, arī sadarbībā ar mūsu būvvaldi mēs meklējam tādus degradētas teritorijas, kuras jauniešu maksimēkiem un dažādiem valstiem bija iespēja tad iekārtot. Bet ideja atkal tika atrasta no Vācijas. Es par to lasīju jūsu Facebook lapa, un es to, no, par to man ļoti bija patīkami, ka jūs izmantojat sociālas tiklus draugiem, Facebooku, Twitteru, un arī atnaklašņiki un citas dažādas sociālas tiklus. Tā ir, no, tā palīdzēja jums runāt varbūt ar jauniem cilvēkiem. Tieši tam, jā, un pateikšu modīgi, šī doma mums atkal nāca no Vācijas vēl 2009. gada, kad Vācijas sociālajā tiklītī mums nebija tik izplatīti, es biju arī brauciena Vācijā, nu, mēs bijām jauniešu apaļņā kopā ar jauniešiem, un tad Berlīne mums viena jauniešu organizācijas kastie, pavēļi strādā ar jauniešiem. Nu, tur mēs runājam principā ar tiem karantītiem jauniešiem, jā, ar kuriem ir problēmas, un tad viņi tiešām pieminēja, ko aktīvo darbu sociālajos tiklos. Tie mums tad bija tiešām ļoti, ļoti tāda jauna ideja, kuru mēs arī mūla prāt pieņemam, un, nu, principā, ja teiksim, tā kā pirmie no biedrīgam organizācijām sākam izmantot savu darbību, un tam ir savi redzami rezultāti. Nu, un varbūt pēdējais jautājums, kā jūs domājat, kādu lomu vācieši spēlēja Latvijas vēsturē? Nu, neapšaubām, vācieši spēlē ļoti lielu lomu Latvijas vēsturē, un tad 800 gadus vācieši dzīvo šeit, jā, un 50. gada vidum viņi spēlē ļoti lielu lomu un principā ieņemā augstus samatus un kontrolē, nu teiksim, da kontrolē tā samatus, ja, gan kultūra, gan intuitība, gan zinātne un ekonomika. Varam minēt arī dažādus faktus no kultūras dzīves vai no vēstures. Ieņemam ļoti populāra Latvija tradīcija dziesmu svētki. Jā, ja, principā tas nāca arī no vāciešiem, jo vāciešiem tas bija ļoti, ļoti no, populāri. Un tieši vācieši kadreiz vēl 18. gadsimta dibināja šeit muzikālas biedrības, un arī jau 19. gadsimta tika rīkoti Baltijas vāciešu dziesmu svētki. Jā, ja, un šo ko
ziedošanu tradīciju jau pārņēma pēc tam latviešu un īdauni. Vēl viens, kā piemērs varu nosaukt, piemēram, ka pirmo teātri Rīga arī dibinēja latvieši Rīgas teātri 19. gadsimts, ja, un tas principi šo tradīciju, ja. Vēl viens interesants tas moments, Rīgas politehnikums, ja, kadrē tas bija viens no lielākajiem politehnikumiem Eiropā. Un varu pateikt, ka principā latvieši šeit Baltijā, viņi bija ļoti progresīvi, viņi bija, nu, tāds progresīvāki nekā latvieši Latvijā, ja, un piemēram, Rīgas politehnikuma mācījās 856 studenti, Linkenes politehnikuma 400 studenti, ja. Un, nu, ja runās, principā par izglītību, tad latviešiem bija ļoti liela loma, jo viņi ļoti daudz līdzekļus ieguldīja izglītība. Jā, viņi dibināja skolas, viņi dibināja, principā, viņi cēlā baznīcas, un dažādas arī, principā, sakrālās un sabiedrības sādnes. Un, piemēram, pie mums šeit Daugavpilī, nu, Daugavpils apkārtē, tika dibināta plašu, Rīgas plašu skola, jā, kuru, principā, arī iznākās sēdza mūžniecība un zemniecība, un tur mācījās mūsu galvenais zemnieks un rakstnieks Jānis Rainis. Nu, diemžēl mums nav vēl laika, un mūsu programma beigusies. Atgādināju, ka šodien pie mums studijā bija pa telefonu biedrības Airfolk vadītāja Olga Ese. Liels paldies jums! Un atgādināju arī, ka projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem, un par projektu mazākuma tautības saturu atbildīja RNR LTD. Liels paldies un visu labu! Paldies! Jā, visu labu! Jā, visu labu!